Šī ir jau trešā reize, kad Rīga nosūta Ukrainai autobusus. Kopā ar šiem 10, nu jau to skaits sasniedzis 30. Iepriekšējās divās reizēs autobusus sūtīja uz Kijevu, taču šoreiz tie nonāks Čeņihivas iedzīvotājiem. Palīdzēs nogādāt iedzīvotājus no pilsētas rajoniem uz centru un citām vietām. Kā arī iespējams daļa no tiem pārvadās pasažierus arī uz tā reģiona piepilsētām. Līdz iedoto autobusu izbraukšanai tos plānots piepildīt ar humāno palīdzību, tāpēc iedzīvotāji ir aicināti piedalīties ziedojumu akcijā. Čeņihivas puse ir lūgusi saziedot tieši tās nepieciešamās lietas, kas ir bērnudārzu patversmēm uzlidojuma laikā, kā arī tiem saucamiem nesalauzamības punktiem, kuri iedzīvotāji var patvērties tajā brīdī, kad ir uzlidojumi. Un, manuprāt, tas ir ļoti svarīgi īpaši ziemas apstākļos, ka mēs varam aprīkot šos šīs patvērtnes tātad gan ar ēdienu, gan ar uzlādes stacijām, buļām, maisiem, visām tām lietām, kas ziemas apstākļos ir daudz grūtāk patvērties no uzlidojumiem. Ziedojumus uz autobusiem iedzīvotāji varēs nogādāt 11. novembrī pie tirdzniecības centra Akropole Alfa, 12. novembrī pie tirdzniecības centra Spice un 14. novembrī tie atradīsies pie Rīgas domas. Portālā ziedot.lv var ziedot naudu, lai autobusus piepildītu ar visu nepieciešamo. Aleksandrs Trauma, Artjums Kočarjans, Latvijas televīzija.